Saeimā jaunadēļ būs jālēm, vai uz atkārtotu valsts valodas pārbaudi nosūtīt frakcijas stabilitātei deputātu Jefimiju Klementjevu, kuru valsts valodas centrs administratīvi sodīs par nepietiekamām valodas zināšanām. Jaunās vienotības frakcijas vadītājs Edmunds Jurevičs norāda, ka valsts valoda deputātam ir ne tikai jāciena, bet strādājot saimā jālieto ļoti labā līmenī. Mēs vērējam stiprināt latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Tas nozīmē arī lietot latviešu valodu ikdienā pietiekam labā līmenī un aizstāvēt to ikdienas darbā. Ja šo pārbaudi viņš neizturēs, tad es uzskatu, ka šādam deputātam nav vietas saimā un viņš būs jāizslēdz no saimas sastāva. Klementjevs savas latviešu valodas zināšanas vērtē kā labas, bet ja saima nolems viņu sūtīt uz valodas pārbaudi, iešot. Jā, skatīt, kā jūs pats vērtējat savas valodas zināšanas? Labi, zinu, runāju, sapratu. Tieši tā, godīgi teicu, jā. Un jūs iet uz pārbaudi? Jā, vajag, jā, iešu. Un kā jūs redzat, ka jūs kolēģi rosina šādu saima procedūru saimā, lai pārbaudītu jūsu valodas zināšanas? Tā ir politika. Man tā ir laikas, jā. Tas, ka viņi redzēja, es šeit 2 gadi strādāju kopā ar viņiem, jā. Mandāta ētikas komisija, viņi redzēja, ka es sapratojies un runāju. Nu, kā ir, tā ir. Demžēl, jā. Nu, skatāsim tālāk, kā būs un ko būs. Valsts valodas centrs Latvijas televīzijā šodien atteicās komentēt Klementjevu valodas prasmi, jo tā būtu personas datu izpaušana. Klementjevs, kurš iepriekš nebija sekojis, valsts valodas centra aicinājumam un ieradies uz šo pārbaudi, pirms dažiem mēnešiem to apmeklēja un nenokārtoja, proti nelietoja valsts valodu atbilstoši noteiktajām apjomam. Savukārt citas stabilitātē deputāts Viktors Pučka jau 2. reizi uz pārbaudi neieradās un par to saņēmis administratīvo sodu. Tagad gan viņš nolēmis doties uz pārbaudi nākamā mēnesī. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Bet kapitāla daļas pieder arī citos uzņēmumos, tādos kā REK, kā ACB un miljonu.